Re, viss ēters ir te! Trīs gadu laikā pāreja uz mācībām tikai latviešu valodā. Šādu lēmumu konceptuāli pieņēma Saima, bet ceļš uz to varētu nebūt viegls, arī skolotāju valodas zināšanu dēļ. Daugavpils individuālo sporta veidu skolā valsts valodas centra pārbaudē nepietiekamas latviešu valodas zināšanas bijušas 23 no 57 skolā strādājušiem treneriem. Viņi sodīti administratīvi, bet atlaisti vai atstādināti nav. Tas ir neierasti liels valodas nezinātājs skaits vienā skolā, vērtē kontrolējošās iestādes. Turpina Dini Jemeļānova. Pārbaudi valsts valodas centrs uzsāka pagājušā gada vasarā, un tā ilga apmēram pusgadu. Oficiāli skolas vadība par rezultātiem uzzināja vēlāk, bet nojausma par to, ka tie nebūs labi, bija. Vēl pārbaudas laikā, pēc tā laika skolas direktoras iniciatīvas, darbinieki tika aicināti piedalīties valodas kursos. Taču, kad rezultāti pavasarī saņemti, skolas direktore iesniedz atlūgumu. 23 valsts valodu nepietiekami pārzinoši sporta treneri šobrīd atrodas atvaļinājumā. Tie, kuri uz 1. septembri nespēs pierādīt valsts valodas zināšanas, diemžēl jāsaka, ka darba devējam skolai būs viņus jāatstādina no darba. Jaunā direktora pienākumu izpildītāja sola, ka pedagogu, ka mācīt 1100 skolā reģistrētos audzēkņus būs. Plānots palielināt slodzes esošajiem, darbu meklē arī absolventi. Taču 11 no 23 valodu nepārzinošajiem treneriem jau esot pensijas vecumā. Nepareizi lieto lietvārdus, darbības vārdus, vietnieku vārdus, locījumos, cimtēs. Bieži tiek iekļauti krievvalodas vārdi, kā piemēram vot, eto. Domāju, daži no viņiem tomēr ir gatavi, ja tātad iet uz valsts valodas pārbaudes atkārtotu eksāmenu un pierādīt savas prasmes, ja. Jo esmu dzirdējusi, ka viņi ir ne tikai apmeklē kursus, bet arī ir lūguši palīdzību pie privātskolotājiem. Vai ar to pietiks, jaunadēļ vērtēs izglītības kvalitātes kontroles dienests. Vienreiz jau dienestu skolas atbilde neapmierināja. Tāpēc šomēnes nosūtīta jau otra vēstule ar aicinājumu rīkoties izlēmīgāk. Arguments, ja es pareizi atminos, bija, ka konkrēti tie sporta treneri uzsāks valsts valodas prasmes pilnveidi. Nu, kas ir, kā es jau saku, ļoti apsveicam, ļoti pozitīvi. Bet kamēr nav apliecinājumi par to, ka konkrētās personas lieto, tiep sporta treneri lieto šo te valsts valodas C līmeņu pakāpe pirmajā, nav jau pamata teikt, ka visi ir labi. Jāatdzīst, ka tas ir pēdējā laikā bijis vērienīgākais konstatēto pārkāpumu skaits vienā iestādē. Pārsvarā tie 10% līdz 10%, bet tā, ka gandrīz puse, tā nav bijis. Valsts valodas centrs trenerus jau administratīvi sodīs, bet ja viņi turpinās darbu bez atbilstošām valsts valodas prasmēm, sods draud jau iestādes vadītājai. Izglītības kvalitātes kontrolas dienestā atzīmē, ka nereti sodītie pedagogi cenšas atrast darbu kādā citā skolā. Mēs esam arī veikuši pārunas ar pārējām Daugavpils divām sporta skolām, Daugavpils futbola skola un Daugavpils bērnu un jautnes sporta skola. Un, teiksim tā, šo te pārējo divu sporta skolu administrācija arī ir veikusi jau darbības pārunas ar saviem darbiniekiem, lai izvairītos no nepatīkamām situācijām nākotnē. Šobrīd valsts valodas centrs Daugavpilī pārbaudes veids pirmsskolas izglītības iestādēs. Dīnija Jemeļānova, Tenis Bukovskis, Latvijas televīzija.